Šodien Latvijas Olimpiskā komiteja turpināja sarunas par to, kā reaģēt uz šādu Starptautiskās Olimpiskās komitejas paziņojumu. Kā stāsta Latvijas Olimpiskās komitejas ģenerālsekretārs, sākumā paredzēts sagaidīt Ukrainas pārstāvju rīcības plānu. Šobrīd vēl konkrēti tādu lēmumu, uz ko varētu pateikt, kas ir pieņemts, vēl nav. Mums bija pa nedēļas nogalu un arī attiecīgi šodien savstarpējās sarunas ar skandināvu kolēģiem un Baltijas kolēģiem. Tas ir punkts viens. Punkts divi, mēs gaidām arī kaut kādas, ir kādas ziņas no pašiem ukraiņiem. Viņi ir solījuši viņus kaut kādā tuvākajā laika posmā arī noformulēt, gan no Olimpiskās komitejas, gan no, teiksim tā, sporta ministra paša, kas ir tai skaitā Olimpiskās komitejas prezidents. Un tad arī tālāk mēs varēsim secināt, kāda varētu būt rīcības, teiksim tā, plāna. Starptautiskā Olimpiskā komiteja norāda, ka viens no iemesliem, kādēļ tā lēmus par labu agresoru valstu dalībai Olimpiskajās spēlēs, ir cilvēktiesības. Tas nozīmē arī to sportistu pielaišanu Olimpiskajām spēlēm, kur valsts Olimpiskās komitejas ir diskvalificētas. Cik ir Ukraiņa sportisti un sporta kopienas cilvēki ir aizgājuši bojā Ukrainā karā, kas paliek ar šo cilvēku tiesībām? Viņiem vairs tiesību nebūs nekur piedalīties. Un kas paliek ar tiem tūkstošiem un Ukrainu bērnu, kuriem nav iespēja vispār nodarboties ar sportu? Kādas ir viņa tiesības? Sprinteri Gunta Vaičula, kur ir arī Latvijas Olimpiskās komitejas atlietu komisijas vadītāji, norāda, ka šāds Starptautiskās Olimpiskās komitejas lēmums nav bijis pārsteigums. Pirmkārt jau tas tā pati ideja, vai ir pieļaujama tāda neitrālo sportistu dalība. Mēs saprotam, ar ko mēs zinām neitrālie sportisti. Konkrētā situācijā tas ir sportists, individuāls cilvēks, kuram ir Krievijas vai Baltkrievijas pase. Un ka tikai šis viens vienīgais kritērijs nav par pamatu, tā teikt, sok domās par pamatu vērtējot viņu dalību starptautiskās sacensībās. Portāla Delfi sporta redaktors cer, ka Ukraina pieņems stingru lēmumu, kas radīs lavīnas efektu un lēmumu pieņēmējiem liks padomāt vēlreiz. Es ticu, ka Ukraina pirmkārt pieņems stingru lēmumu, un tas nebūs ilgi, tas būs šonedēļ, es ticu, ceru. Un līdz ar to sekos Vilnis, tāds lavīnas sniega, un man liekas, ka Soks dabūs šo spiedienu un būs spiests mainīt noteikumus līdzīgi, kā tas bija ar agresoru paralimpiešiem neilgi pirms Pekinas ziemas paralimpiskajām spēlēm, kad sākoties ar Latvijas kerlingistu un pārējās komandas nostāju, visa pasaule nostājās un izmet ārā šos te agresors no ziemas paralimpiskajām spēlēm. Ja Starptautiskās Olimpiskās komitejas lēmums netiks mainīts, ir iespēja, ka daļu valstu izvēlēsies uz 4 gadus lielāko notikumu nedoties. Ties gan, tas varētu būt sapīgs lēmums pašiem sportistiem. Iespējams tie, kam karjerī vietu uz otru pusi, viņi jau iespējams pēdējos 4 gadus pavada tādā izdzīvošanas režīmā, tikai vien sapņojot par šīm spēlēm. Tā ka tas ir ļoti sarežģīts, emocionāli smags jautājums. Vēl jau vairāk arī tāpēc, ka tas saduras ar interesēm, kas ir ļoti tādas jutīgas, jo mēs visi jau atbalstam ukraiņus, mēs visi līdzpārdzīvojam, mēs visi arī ziedojam kaut ko no sevis šīs visas situācijas dēļ, mēs arī ciešam šīs situācijas dēļ. Un tagad šīs divas intereses saduras, tas ir ļoti sarežģīti. Tikmēr portāla Delfi sporta redaktors Uldis Strautmans vēl uzskata, ja Krievijas un Baltkrievijas sportisti Olimpiskajās spēlēs varēs startēt, tuvāko 5 gadu laikā sportā varētu būt gaidāmas lielas izmaiņas. Olimpiskās spēles iespējams kļūs par lokālu pasākumu, kur piedalīsies dažas valstis. Tomas Kaufmanis, Elīna Lapiņa, RE TV.